Sākot ar šodienu, 18. martu, Latvijas neredzīgo bibliotēka savu lasītāju un pārējo Latvijas iedzīvotāju uzmundrinājumam šajā valdības izsludinātajā ārkārtas situācijā piedāvā lasījumus no mūsu krājuma literatūras klasikas pūra. Katru dienu bibliotēkas YouTube kanālā ievietosim kādu Rudolfa Blaumaņa stāstu vai noveli Ulda Deisona lasījumā, kas 1998. Gadā Latvijas neredzīgo bibliotēkā ieskaņots audiogrāmatā. Kā pirmo piedāvājam noklausīties aizvien Lillā. Paliekam mājās un klausāmies. Aizvien Lillā. Visu dienu saule neizturami karstu starus bija sūtījuse lejā no bāli zilganām debesīm. Tagad ap launaga laiku tā aizlīda aiz bieziem tumšiem padebešu klučiem. Dabā valdīja dīvains klusums, putni nedziedāja, lapas pie koku zariem nekustējās, ezers, kura līkums iestiepās labi tālu lielajā mežā, līdzinājās spogulim. Tikai retumiem, kāda zivs apsviesdamās paplumšķināja niedrājā, caur to izceldama mazus vilnīšus, kas drīz vien atkal izzuda. Tad ezers atkal stāvēja gluts un kluss, un tumšie padebeši drūmi lūkojās tajā. Pā mežu ritēja vāģi, kuros divi vīrieši sēdēja, pagast vecākais Metejs un viņa krusdēls Augusts Tiltiņš. Abi bija bijuši pagasta namā, kur Metejam bija bijušas pagasta darīšanas. Bija vēlāk uz māju braucot pašu darīšanās, iegriezušies baznīcas skrogā, un tur divu stundu laikā tā noguruši, ka tikai ar krodzenieka palīdzību bija varējuši iekāpt vāģos. Bet ne tikai abu spēkus vien, arī viņu prātus minētās pašu darīšanas bija vājinājušas, jāpadrusku sajaukušas, jo Metejs ieraudzījis ezeru caur kokiem spīdam, sāka runāt no Āzova jūras un Jeiskas, un Tiltiņš apkampis resno krustēvu prasītam neapnicis, kādēļ tas viņa lienīti viņa skaisto saimnieci negribot precēt. Bet nec Metejs saprata Tiltiņu, nec Tiltiņš Metēju. Tā tie brauca pa mežu. Piepieši Tiltiņš aizsmakušā balsi uzsāka dziedāt. Dzērājs puika bēdājās, kur būs ņemti līgaviņ, balta puķa ezerā tā dzērāja līgaviņ. Ē, krustēva, jau nakts metas! Uzreiz abiem braucējiem ugunsien apšķīda ap acīm, un te pašā acu mirklī tāds pērkoņa spēriens norībēja, ka tiem ausis gandrīz aizkrita un zirgs palēca uz augšu. Kad tu nolāpītu tavu nejēdzīgu spērienu? Metejs lādēja un nospļāvās. Tu, kurš August nedziedi? Ē, kāpēc? Kas tam tur augšā bēdas, ka mēs šilējā jautri dzīvojam, a? Cibu cibu ripam, kas kaiš citam, ka mēs mīļi dzīvojam. Alilū, immer lillā, urā, urā! Un viss mešs nolīgojās no viņa nejaukās kliekšanas. Likās, kā kad krūmi būtu pilni nelabu garu, jo atbalsts atkārtoja viņa kliedzienu uz trim četriem lāgiem. Klusi taču, kad es tev saku, Metejs atkal krusdēlu apsauca. Vai nedzirdi, ka pērkons rūc? Lai viņš rūc, kas par to, lai viņš 10 reiz, lai 100 reiz, lai 1000 reiz, lai 1000 miljonu reiz rūc, kas man vēdas? Suņi reigai zied man no kroga pārējot, sieviņa mīļā nevaries, kad es dzēru krodziņā, ehei! Ē, tu augšā nespārdies, kad es dzēru krodziņā, no kura laika tad tu sācis ticēt, ka tur augšā kas ir krustēv? Un tad pacēlis ģīmi uz augšu Tiltiņš kliedza. Vadzī, veco bundzeniek, garām jādams gan varēja tur to lielo akmeni pāršķelt, tad man pulvera nevajadzē. Balts un zils abiem nostiepās gar acīm, briesmīgs rībiens un soļus 30 no braucējiem, liels pelēks akmens bija izšķīries divās daļās.
Metējs ieklēdzās un pārmeta krustu. Tiltiņš iecirta visus 10 pirkstus savos biezajos brūnajos matos, zirgs nolieca no ceļa un ieskrēja krūmos. Laukā no vāģiem, bezdievīgais zaimotājs! Metējs bļāva, kam piepieši galva bija tapuse, ievērojami skaidrākā. Laukā, lai līdz ar tevi nedabūju galu! Un viņš mēģināja tiltiņu izgrūst no vāģiem. Aha, papiņ, vai štā? Tiltiņš ņurdēja, turēdamies pretī. Ne tik ātri, tur man arī vajag būt klāt. Ak, vai tu domā, ka es vien tas grēcenieks klā? Ni jau, ja jāmirst, tad mirsim abi. Vai es varoju savas cūkas ar magaziņas labību? Vai tu savas? Vai manā makā tie graši biruši, ko tu pagastam nozadzis, vai... Nejēga, es visu atkal ar augļiem atlīdzināšu, visu atdošu atpakaļ, bet atņemtu tikai savu zaimotāja vārdus atpakaļ, atņemtos august, jo citādi nūdījā zibens mūs uz vietas nospers. Krustēv, nēši, nu bāba, neaksties! Trīs būsim no meža ārā uz klājuma, un tad visas tavas bailes būs pagālām, nu, tu sliņķi! Tiltiņš uzšāva zirgam ar pātagu. Ko? Vai tu manis neklausīsi? Metējs runāja grožus savilgdams stīvi. Tad kā plaukā? Neviena soļa šitādā laikā ar tevi vairs kopā nebraukšu. Laukā! Pats laukā! Tiltiņš kliedza pretī sadusmots no Metēja cietā grūdiena. Tev jau nepavisam nav dūšas. No viena niecīga spēriena tā likties, satraucēties, smiekli! Tiltiņš šos vārus tikko bija izteicis, kad tāds spēriens norībēja, ka abi divi pavisam apmulsa. Sēra smaka pildīja gaisu, vāģi apstājās. Vai dieviņ? Abi vienā mutē iesaucās un Metējs pārmeta krustu. Zirgs! Zirgs bija nosperts. Vai, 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 Metējs vaidēja un izlieca no vāģiem. Augustiņ, augustiņ, kāp laukā, dēliņ, kāp laukā. Nu, vairs tik pat labi nebūs. Ak, kungs, piedod mums mūsu grēkus. Dod šurp roku, lec es turu. Es dziļās bēdās nosaucos. Še, dēliņ, zem eglis, kungs, manu lūkšanu klausi. Te biezie zari mūs aizsargās no lietus. Jā, bet kā tā dziesma iet tālāk? Skaiti tālāk, Augustiņ, tu esi jaunāks, tu viņu labāk zināsi. Ko? Tu arī viņas nezini? Kā tu no lāpe? Ne, kungs Jēzus Kristus. Tas slikti dēliņ, ņemsim kādu citu dziesmu. Metīsimies ceļos un skaitīsim citu dziesmu. Un Metējs nometās ceļos zemeglis. Nē, šitādā laikā nedrīkst zem kokiem stāvēt, Tiltiņš krustēvam turējās pretī. Un gribēja savu dikti trīcošo roku atsvabināt no Metēja rokas. Nāc atpakaļ uz ceļa! Blēņas! Vai zirgs bija zem koka, vai uz ceļa? Vai akmens bija zem koka, ko? Mēs visur esam dieviņa žēlīgajā rociņā, Metējs pateica. Meties ceļos, es tev saku. Resns zibens ieskrēja ezerā, Tiltiņš nometās Metējam blakus ceļos. Tagad nāca spēriens pēc spēriena, debesis stāvēja vienās liesmās. Šņāgdams lietus gāzās zemē, bet Metēja un Tiltiņā daudz vis nesaslapināja, jo egles zāri deva labu patvērumu. Ak, kungs, Metējs svinīgi uzsāka. Ak, kungs, mēs tev apsolām, skaiti, dikti, līdz, dēls. Mēs tev apsolām visu ļaunu atstāt un ienīst no šitās bēdu stundiņas. To mēs tev apsolām no šitās bēdu stundiņas. Ja. Un Augusts taps labs un godīgs cilvēks, un es arī tapšu par labu un godīgu cilvēku. Mēs joprojām būsim abi labi. Bazmaisā, Tiltiņš noņurdēja caur zobiem starpā un klanīja galvu. Un ja tu netici, tad mēs to arī varam apzvērēt. Še ir mana roka. Un še, Metējs pacēla ar savu kreiso roku, Tiltiņa labo uz augšu, še mana krusdēla,
mēs abi zvēram no šīs bēdu stundiņas būt citādi, labāki, patiesi labāki. Metejs pats no saviem vārdiem bija tā aizgrābts, ka tāļāk vairs nevarēja. Galva tam nokrita smagi uz krūtīm. Rokas salicis viņš tā tupēja minūtes 10. Pa tam pērkoņa rūkšana tapā arvien retāka un vājāka, lietus līšana mazinājās, un pēdīgi tikai tad viena vairs nokrita kāds piliens uz abiem dievlūdzējiem, kad vējš pakustināja egles zarus. Negais bija pārgājis. Metejs pacēla galvu un skatījās tiltiņā. Šis bija piegāzies pie egles stumbura un drošu stuti manīdams, visam negaisam par spīti, iemidzis. August! Metejs iesaucās un uzliec kājās. August! Nu, die traki ar to cilvēku! Viņš snauš! Vai dzirdi ar? Kas tev bēdas, vai es dzirdu vai nedzirdu, laid mani mierā? Krusdēls atņurdēja pretī. Metejs izvilka nāzi no kabatas, noliecās pie zemes, nogrieza apdomīgi lielu paparksti un ieskurināja tad lietus pilienus, kas pie tās karājās Augustam ģīmī. Augusts ieņurdējās un taisījās celties augšā. Krustēl, neāksties, nu! Metejs tam palīdzēja piecelties, un tad abi sāka iet uz māju. Kur? Zirgs? Vai tad mēs visu te tāpat mežā atstāsim? Piltiņš jautāja, kam viss, kas bija noticis, atkal nāca atmiņā. Ka tikai kaut kā nenozog vien? Kas te nu gan nāks zakt? Krustēvs atbildēja. Bet ja arī kāds nāktu, ko te lai darām? Tu tak nekā uz māju nevari aiznest, un es arī nē, jo kas tad tevi vedīs? Jā, tas tiesa, kas tam mani vedīs, Krustēls atteica. Sasodīta būšana. Bet pamazām arī tiltiņš sāka atspirkt. Vēsais, tīrais gaiss, kas tagad plūda caur mežu, vairāk un vairāk aizdzina viņa reibumu. Pēdīgi abi bija no meža laukā. Ceļš tagad veda tālāk gar ezermalu. Jā, nodzeras, Augusts runāja un vilka Krustēvu sev līdzi uz ezermalu. Viņš dzēra, sāka uzreiz mazgāt muti, noņēma lakatiņu no kakla, noslaucījās tajā, un tad savīkstītu to iebāza kapatā. Tad abi atkal turpināja savu ceļu. Debesis pa tam pavisam bija noskaidrojušās, un saulīte atkal spīdēja tikpat mīlīgi kā priekš stundas laika. Ezers bija zaudējis savu drūmo izskatu, mazi vilnīši vizēja sudrabotās krāsās uz tā, tā ka metējām ar tiltiņu apžilba acis viņos skatoties. Ceļam otrā pusē stāvēja ziedošs linu lauks. Aiz tā viņoja rūdzdīrums, kam nemaz nevarēja saredzēt malas, jo tas aizstiepās līdz kalna galam un laikam tikai viņa otrā pusē vēl beidzās. Plakus liniem bija auzas, viss pilnīgākā kuplumā. Vai tu redzi, kādi mani tīrumi? Pietiņš iesaucās Krustēvam ar elkoni piegrūzdams pie sāniem. Bet tā šoruden atkal pašķīdīs nauda. No liniem vien iedzīšu renti. Nu, jā, Krustēv, es tā kā esmu laimīgs ķerlis. Esi jau esi, Krustēvs apliecināja un pārlēda acis pār lielītiem tīrumiem. Tad atkal abi klusēdami gāja gabaliņu uz priekšu. Futu! Uzreiz tiltiņš iesaucās. Nospļāvās un apstājās. Nu, pū, vai tad mēs nebijām gluži traki? Traki? Nu jā, tur mežā, zem ēglis. Tagad arī Metejs nospļāvās. Pū, nerunā no tā, viņš nosargdams noņurdēja. Jo noskatoties jaukajā, atspirgušajā dabā, kur katras smildziņa, katras ziediņš likās izdvašojot mieru un prieku, un nekas vairs neatgādināja pārgājušo briesmu un baiļu, Metejam izturēšanās mežā zem egles likās tik bērnišķa, tik aplama, tik varen aplama, ka tam bija kauns pat par to domāt. Nē, nē, Krustēv, tā viss ne,
Tiltiņš runāja pilnā kaklā iesmiedamies. Tu pātarus iesāki, man tie jānobeidz, ko reibumā apsola, to neņem par pilnu. Tad nu man atspirgušam, laikam vēlreiz būs jāmetas ceļos un jānozvēras. Metējs pacēla savu lielo ķekpai līdzīgo roku un Tiltiņš apklusa. Nu jā, Metējs sacīja, smieties par to lietu jau, nu, var. Bet labāk būtu, ja par viņu ciestum klusu. Apsoli man brāļa dēls, par šito notikumu nekad un ne ar vienu cilvēku nerunāt. Teikšu tev taisnību, tas man būtu mūžīgs kauns, kad ļaudis dabūtu zināt, ka tik attīstīts un noklārēts vīrs, kāds es, un turklāt vēl pagasta vecākais, tā ākstījies. Tu apsoli? Saprotama lieta, jo pusi no kauna taču kristu uz mani, ja tā lieta nāktu gaismā. 8 gadi bija pagājuši. Pa mežu, kurā ezera līkums labi tāļu iestiepās iekšā, atkal brauca pagast vecākais Metējs un viņa krusdēls un veikala biedris, koku tirgonis Tiltiņš. Bet šoreiz viņi sēdēja kamanās un bija ģērbušies biezos kažokos, jo bija paaugsta ziemas diena. Abi bija bijuši pagastanamā, kur Metējam bija bijušas pagasta darīšanas, bija vēlāk pašu darīšanās iegriezušies baznīcas krogā un tur tā sasildījušies, ka viņu tuklie ģīmji tagad kvēloja kā ugunī. Klusēdami abi sēdēja viens otram līdzās, vienaldzīgiem mirkļiem noskatīdamies daļajā meža ainā. Lapakoku zari un zariņi bija apklāti biezu kārtu sarmas, un caur to zaudējuši savu nemīlīgo kailumu. Egļu tumšās krāsas bija pārvērtušās bāli zaļganas, viņu zari likās būt pilni baltu ziediņu. Laiku no laika lēns vējš pakusināja šur un tur kādu koka zarus, un tad smalkās ledus adatiņas un pērslas dimanta krāsās saulē vizēdamas nobira zemē. Dziļāk mežā vietvietām dzirdēja zāģējam un cērtam. E, ko tu domā, krustēv, vai mums šogad būs lielāka peļņa nekā pērna? Tiltiņš pēdīgi iejautājās. Uz cik simtiem tavas domas stāve? Mīļais, to tagad vēl nevar nosacīt. Tas atkarājas no pirkto koku labuma. Bet domāt jau nu gan vāri, ka meža kungs to 100 rubļus par velti viss neiebāza kulē, un mums par skādi mežu nenotaksierēja. Pēc šīs īsās sarunas abi atkal klusēja, līdz tie, nogriezušies uz maz iebraukta sānu ceļa, nokļuva pie vietas, kur daudz vīriešu nodarbojās ar egļu nocīršanu un sazāģēto gabalu aptēšanu. Kāds strādnieks piestiedzās pie kamanām, sveicināja un palīdzēja Metējam no tām izkāpt. Paturi zirgu, kamēr mēs darbu pārlūkojam, šis īs pavēlēja. Uzsēdz viņam arī segu, lai mugura netop slapja no sarmas pērslām. Metējs ar savu lielo kažoku un saviem suņādas zābakiem dziļajā sniegā bija tik neveikls, ka bez Tiltiņa pie palīdzīgās rokas tikai maz vien varēja padimāt uz priekšu. Krustām šķērsām labu laiku pa mežu bradājuši, še to te to pavēlēdami, vienā vietā strādniekus kundziski norādami, otrā īsi uzteikdami, Metējs un Tiltiņš bija nokļuvuši ceļmalā pie lielas egles, kuru nu pat nozāģēja. Lielākā egle visā mežā, viens strādnieks sacīja. Skatāties, kungi, kas par garumu un kas par zariem un resnums? Krustēvs ar krustdēlu jautriem smaidiem aplūkoja koku. No tā nāks peļņa, viens kā otrs domāja. Metējs atvirzījās tāļāk nost no koka stumbura, lai labāk varētu noskatīties egles garumā. Tiltiņš tam nostājās blakus. Ir tādam milzam reiz jāgāžas, viņš runāja koka galotnē skatīdamies. Vai redzi, ka viņš trīs pie katra zāģa vilciena, kas to vairāk un vairāk šķir no dzīvības saknēm, tas nodreb, ka nāvis cīniņā. Drīzi viņš gāzīsies. Arī Metējs uzmanīgi uzlūkoja trīsošo egli. Vai vēl atminies, kas zem šitās egles notika? Viņš sacīja. Zem šīs egles mēs reize
meklējam patvērumu no negaisa. Tiltiņš krustēvā ātri pārtrauca. Jā, jā, atminos, tas bija toreiz, kad pērkons nospēra tavu sirmi. Tas jau, nu, labu laiku atpakaļ. Jā, labu laiku, Metejs atkārtoja un tad pielika, būs laiks braukt uz māju. Viņš izvilka pulkstenu no kabatas un skatījās tajā. Tai pašā cimirklī tūmā gazās koks, balts, bies, sarmas, pērslu, putenis, visu aizsegdams piepieši pildīja gaisu. Kliedziens, bēgāt, kungi, glābjaties! Iesitās Metēja un Tiltiņa ausīsties krēja un klupa, un šņāgdama, svilpdama un brākšēdama lielā egle no gazās. Tūmā nozāģētā egle bija uzgāzusies milzu kokam virsū, un tā viņa krišanu pātrinājuse. Kad sniega pērslas bija nokritušas, tad zāģētāju acis meklēja Metēju un Tiltiņu, un viņu ģīmi novālēja. To nekur nebija. Vai dieviņ, nu nelaime notikuse, viens iesaucās. Ko nu lai dara? Palīgā, Tiltiņa balss zem egles stenēja. Cilvēki glābjat! Strādnieki pieskrēja pie tā, atcirta kādu zarus un to pēdīgi ar lielām pūlēm izvilka no egles apakšas. Nelaimīgais tā bija apmulsis un saspiests, ka nespēja nostāvēt kājās, bet atkrita sēdu sniegā. Palīdzat manam krustēvam, viņš kungstēja no sevis atgaiņādams abus vīrus, kas viņu atkal gribēja uzcelt kājās. Drīzi nekavējaties! Bet Metēju tik ātri vis nevarēja izvilkt no egles apakšas, kā Tiltiņu. Pagāja labs brīdis, līdz zarus, kuros tas kā maiglēs bija iespiests, sacirta un sazāģēja. Un kad pēdīgi viņu gribēja celt augšā, tad tas nekustējās. Paģībis, kāds iesaucās. Hē, Metēju kungs, Metēju kungs, cits modināja Metēju, un berzēja ar sniegu viņa pieri, kura drusku bija noskrambāta. Nu, dieva, ka tikai nava beigts vien! Un viņš atkal Metēju mēģināja atdzīvināt. Bet veltīgas bija visas pūles. Metējs bija līķis. Savs spundurēns zars Metējam ievenodams pieri un noraudams šķipsnu sirmo matu no galvas, viņam bija uzspiedis kreiso roku uz mutes un viņu noslāpējis. Tiltiņš nometās pie līķa ceļos. Krustētiņ, mīļo krustētiņ, viņš gaudās ak tavu nelaimi, ak tavu postu. Ir zelta pulkstens pagalam, vāks atlausts rādītājs nost, viens strādnieks līdzietīgi runāja starpā. Būt to zinājis būtu labāk man atdevis. Tiltiņam gāja ļoti labi. Metējs visu savu dzīvo un nedzīvo mantu bija norakstījis savam vienīgam radam un krusdēlam, un tātad nu Tiltiņam pēc viņa nāves piederēja divas lielākās mājas pagastā, neskatoties uz visādiem raibiem papīriem ar visādiem raibiem vārdiem, kurus Metējs krusdēlam arī bija atstājis lielā vairumā. Tiltiņš aiz bēdām par krustēva nāvi un aiz prieka par kuplo mantojumu nekā labāka nezināja darīt, kā precēties. Un kas cits gan viņa jauktajām jūtām labāk derēja, negā precēšanās, jo laulība jau atnes priekus un bēdas. Bet viņš nepaņēma visu lieni savu līdšanējo saimnieci, kā to viņai bija solījis, bet aprecēja bagātu saimnieka meitu. Liene laikam bija paredzējuse, ka lieta pēdīgi šitā beigsies, un tādēļ pie laika gādājuse par maizes devēju vecumā. Viņas mudrais jēpītis bija jau 7 gadus vecs. Jau pirms kāzām Tiltiņš aizlika lieni ar jēpīti uz ziemeļiem no krustēm mantoto māju, lai tā tur pagaidām izpildītu saimnieces vietu. No jurģiem viņš ziemeļus gribēja izdot uz renti un pats ar madaļu, savu jauno sievu, savās mājās dzīvot un saimniekot. Bet likās, kā kad ar lienes aiziešanu un madaļas atnākšanu, mājās arī būtu ienācis, kad svešs nelabs gars. Miera viņās vairs nebija. Proti, līdz šim viss bija gājis pa Tiltiņa prātam, tas bija dzīvojis kā gribējis,
ko viņš bija pavēlējis, tas bija noticis. Tagad Madaļa saimniecības grožu sāka ņemt savās rokās. Viņa bija izaugusi pie tāda tēva, kurš bija tik taupīgs, ka tas tikai divreiz gadā uzmauca zābakus kājās, pavasarī un rudenī pie dievgalda ejot. Un šis taupības gars bija pārgājis no tēva uz meitu, tāpat kā pravieša Eliāsa gars uz Elīzu, divkārtīgā mērā. Izšķērdēšanu viņa ienīda, kā nāvi, un tiltiņš bija izšķērdīgs. Katru rītu viņš lēja spirtu pie tējas un nāca divreiz nedēļā, tiesas dienās un svētdienas vakaros piedzēries mājā. Madaļa to nevarēja ciest. Trīs nedēļas pēc kāzām viņa vīram izskaidroja, ka tāda dzīve nesot pareiza, turklāt bezdievīga, pagāniska un nezin kāda vēl. Lai šis tādēļ dzīvojot, kā pienākoties un pēc savas kārtas. Kā pienākas, vīrs atkārtoja un atvēd acis. Es domāju, es vēl nemaz nedzīvoju tā, kā man pēc savas kārtas pienākas. Pēc manas bagātības man katru rītu vajadzēja dzert tīru spirtu vien vai konjaku un katru dienu nāk piedzērušam mājā, vai saproti? Madaļas tumšie vaigi pie šiem vārdiem tapa vēl tumšāki. Bet tā jau i bagātākais var tikt par nabagu, viņa sacīja. Manam laikam būs diezgan, nebēdā, Piltiņš sievu mierināja. Tavam laikam gan būs gana, to ticu, Madaļa sadusmot iesaucās. Bet apdomā, ka tu tagad vairs neesi viens pats, ka tev ir jāgādā par sievu, un ka tu katru neziņā izdotu kapeiku nozodzi saviem pēcnākamiem. Pēcnākamiem? Kura tie ir? Gan jau Dievs dos. Gudrs cilvēks neskatās uz to vien, kas tagad ir, bet domā arī par nākamiem laikiem. Piltiņš nospļāvās, piebāza savu pīpi ar tabaku un nekā neatteikdams atstāja sievu vienu. Ja Madaļa bija cerējusi panākt caur šo sarunu kādu labumu, tad viņa bija maldījusies. Piltiņš nepārgrozīja savu parasto dzīvi. Tā tas gāja ilgāku laiku, līdz Madaļai pēdīgi zuda pacietība. Ja tu nenāksi laikā mājā, tad netiksi istabā, viņa vīram īsi izskaidroja, un tūliņ vārdiem darbos lika atspīdēt. Tas ir piesist pie istabas āras durvīm aizšaujama bulti. Es gribētu redzēt, kas iedrošināsies mani sava paša mājā, nelaist iekšā, Tiltiņš spītīgi iesaucās. Bet, kad viņš kādā naktī atkal uz rīta pusi pārbraucis mājā gribēja tikt istabā, tad durvis bija aizbultētas. Laiciņā ap tām noklabinājies, viņš gribēja saukt lietaisa, kad viņam iekrita prātā izdauzīt logu un pat to iekāpt istabā. Bet uzreiz apdomājies, viņš atstāja logu veselu, iekāpa atkal kamanās un aizbrauca. Liene jau arī prata vietu uztaisīt. Madaļa otrā rītā vīram neprasīja viss, kur tas pavadīs nakti, bet nākošās tiesas dienas vakarā atkal aizbultēja durvis. Tā tas notika vēl kādas reizes, līdz sieva dabūja zināt, kur Tiltiņš naktis pavadīja. Nu, Madaļa tūliņ no durvīm lika noplēst bulti. Tiltiņš gan manīja, ka ceļš bija atkal ar vaļu. Bet Madaļai spītēdams nenāca viss tūliņ nākošo reizi uz māju, bet aizbrauca vēl divas reizes uz ziemeļiem. Pēdīgi kādā svētdienas vakarā viņš iebrauca ap pusnakti mājā. Madaļa, kā visas citas reizes, tā ir tagad, viņu bija gaidījuse. Tā uztaisīja uguni un nosēdās gultā, trīsēdama no sakustināšanās. Tiltiņš ienāca istabā. No viņa šņācošās grūtās elpošanas Madaļa noģidā, ka vīrs krietni bija sadzēries. To viņš man darījis par spīti, viņa domāja, un rokas tai gandrīz sāka liekt uz augšu, tik stipri viņai visa miesa drebēja. Vai tu nu reiz esi atradis ceļu uz māju? Madaļa uzsāka no žēlabām, dusmām un greizsirdības gandrīz aizsmakušā balsī. Brīnums gan,
Es jau domāju, ka tu atkal kaut kur citur būsi ņēmis naktsmāju, kā citām reizēm. A kauns, a grēks! Jā, a kauns, a grēks! Tiltiņš mēdījās ar stīvu mēli un caur degunu runādams. Vai tad mana, kā suņam, ārā bija gulēt? Vai tu gribēji, lai nosalstu? Ha! Ha! Ka? Lai nosalsti! Kādas kunga gaidas tad tu pildi, pa nakti apkārt daudzīdamies? Nāc laikā mājā, tad nebūs jānosalst. Es varu nākt mājā, kad gribu. Luk! Tiltiņš novilkā ar lielām pūlēm kažoku un lūkoja to piekārt pie vaģa. Bet kažoks viņam izslīdē no rokām un nokrita zemē. Velna lupata, vai tu arī man gribi turēties pretī? Tiltiņš sadusmojies ierūcās un samīdīja kažok ar kājām. Luk, tur nu tu guli, aizvien, lillā! Madaļa pieskrēja pie tiltiņa. Nejēgā, tas tavs labākais kažoks! Viņa kliedza zverojošām acīm un nogrūda vīru no samīdītā drēbju gabala nost. Nu, jo pavisam prātu esi apdzēris! Grūdienas tiltiņam nāca pavisam negaidīts. Viņš streipuļoja un nokrita gar zemi, galvu pie gultas stakles nodauzīdams. Brītiņu tas gulēja kā nost, un tad atkal lēnām uzslējās stāvu. Nišķīsta gara bāba! Viņš bļāva pilnā kaklā un tuvojās dūris sizdams Madaļai. Ko tu gan iedrošinies? Manās mājās man vairs nav brīvi darīt, ko gribu, tu dzēni mani no tā mānā, vai man arī nebūs brīvi darīt ar savām drēbēm, ko gribu? Vai tu man visur gribi būt par kungu, ko? Vai par tiesu, visur, tu, kaula muša, tu? Bet es tev to varmācību gan izdzīšu, es tev viņu izdzīšu vēl šo nakti. Tiltiņš savus uzpampušās acis, kā meklēdams pa istabu laidā apkārt. Madaļa saprata viņa mirkļus, tā piesteidzās pie sienas, satvēra olekti, kas tur karājās un pasvieda to zem gultas, pat te nostādamās tās priekšā. Nekā nesacījis, tiltiņš izgāja ārā. Madaļa dzirdēja, ka viņš pa otru istabu ap sienām grābstījās un tad izgāja saimes istabā. Pēc brīža tur kas stipri nobrākšējās. Malka no ārdiņām bija nokrituse zemē. Madaļa stāvēja kā sastinguse. Krūtis tai plīsa vai pušu no sakustināšanās. Tad viņš patiesi meklēja koku, ar ko viņu sist. Madaļa sakoda zobus, ka tie noknirkšēja, noliecās un paķēra olekti. Viņai taču vajadzēja kaut ko, ar ko piedzērušo no sevis atgaiņāt. Viņa iesēdās gultā. Tiltiņš ienāca. Tam bija rungai līdzīga malkas pagale rokā. Tu gribi man turēties pretī? Ar mani kauties? Viņš krāca sievai ieraudzīs olekti rokā un vēl vairāk sadusmojies caur brūci, ko malka krizdama labajā rokā bija iesetuse. Nostar to spičku, es saku! Noliec tu papriekš to malkas gabalu, tad es nolikšu olekti, Madaļa atbildēja. Nostar to spičku, citādi es sitīšu! Nesit, nebūs labi, August! Tava roka ir ar asinīm, pats Dievs tevi brīdinājis, August. Nostart to spičko, citādi es sitīšu. Sit! Pagale nokrita smagi uz Madaļas rokas. Madaļa iekliedzās, kā tīģeriene viņa tad vīram klupa pie rokas, gribēdama tam pagali izraut. Bet vīrs to bija gaidījis, ātri tas pagali satvēra ar otru roku. Nejauks cīniņš iesākās. Tiltiņam nācās grūti turēties pretī, jo tikai viena roka bija brīva. Nevarēdama dabūt pagali savā varā, Madaļa vīru mēģināja pagrūst gar zemi. Tā viņi pienāca galda tuvumā, uz kura stāvēja petrolejas lampiņa. Galds apgāzās, uzkrīzdams tiltiņam uz kājas, lampiņa izdzisa. Tiltiņš aiz sāpēm un dusmām nu iesita sievai ar dūri taisni ģimī.
Mādaļa iekungstējās, saņēma savus pēdējos spēkus un izrāva vīram malks pagali no rokas. Viņa sita vienu, divas, trīs reizes, dzirdēja vīru krītam un sākam vaidēt, tad viņai zuda samaņa. Taktera kungs, viņš taču paliks dzīvs. Mādaļa bailīgi asarām apspiestu balsi jautāja ārstam, kas bālā, bez samaņas gultā gulošā tiltiņa galva rūpīgi bija izlūkojis un apskatījis. Ak, manu stundiņu, kas to būtu domājis, ka es tapšu par sava vīra slepkavu. Apmierinājieties. Ārsts samisušo sievu mierināja. Pēc manas labākās pārliecināšanās jums varu teikt, ka viņš nemirs, bet sagatavojieties uz citu, ko. Mādaļa bailīgi atplēstām acīm uzlūkoja ārstu. Viņš būs vaiprātīgs, tas lēnām runāja. Vaiprātīgs! Sieva iesaucās, atkrita krēslā un aizsedza ar priekšautu vaigu. Ārsts novērsās no viņas un paņēma vēlreiz rokā malkas pagali, ar kuru tā vīram bija situse. Pagali bija egles, koka, sausa, punduraina un vietām aplipuse ar asiņainiem brūniem matiem. Tikai vienā galā aiz kādas skabarkas spīdēja pāris pavedienu sirmu.